Dodoties zemīgajās pastaigās, noteikti esi ievērojis suņus, kuriem kājās saimnieki uzvilkuši zābakus. Kas tas tāds ir? Modas lieta vai reāla nepieciešamība? Iesim jautāsim ekspertam. Zīgi, mēs esam atnākuši pie daktera, bet parunāties. Tikai parunāties. Dakter, zābaki. Tas tā ir modas lieta vai tomēr cits iemesls, kāpēc valkam saviem suņiem? Nē, nu tā nav modas lieta. Nu, ir lietiņas, kuras, kad ir nepieciešami zābaki, ja tas ir brūces un jāpasargā ķepu no ārējās vides, tad, protams, ka ejot ārā, ir jālieto zābaki, bet tad nav jālieto visus četrus, tikai kājiņa, kura ir problēma. Bet, diemžēl, pilsētas joprojām lieto sāli, lai attīrītu ietves, un tas rāda lielu diskomfortu dzīvniekam. Labākais variants – nestaigāt pa ietvam, kuras apstrādātas ar sāli. Nestaigāt pa pilsētu? Nu, jā. Otrais variants – tas ir vilkt zābakus. Tas ir labāk ar to, ka gumijas zābaciņš ļoti labi pasargā no sāles ietekmēs. Bet kāds noteikti teiks, nu suņi staigājuši tūkstošiem gadu pa zemes virsmu, un viņiem līdz šim nevajadzēja zābakus, un tagad mēs esam izdomājuši, ka viņiem vajag tos zābakus? Nu, tas ir tieši tas ķīmijas ietekmē. Nu, suni, tad, kad dzīvoja, nu, iznesiet viņu parkā sniega, un viņam nevajag zābaki. Ja? Bet tieši tā ķīmija, viņa rāda ļoti lielu diskomfortu līdz pēc apdegumiem. Nu, no tā ir jāpasargā. Suns nevienu soli negrib iet tur, kur sals sabērts. Tad viņam sāp ļoti. Droši vien mēs cilvēki arī baigi neaizrautos basām kājām staigāt pa sālu. Domāju, ka jā. Kas tad ir pieejams? Ko tas saimnieks savam sunim var nopirkt, lai pasargātu viņu no šādiem apdegumiem? Nu, ir dažādi veidi, dažādi izmēri. Un galvenais, lai ir gumijas zole, lai neslīd. Ja tikai jāpasargā brūci, jā, tad var arī kā zeķi pirkt. Jā. Tas liekas subjektīvi, ka drusciņ ērtāk uz ķepas turās. Jā. Nu, ir arī zābaki uz lipaklīšiem, kuri pilnībā gumijoti, gan zole, gan augša. Nu, tādas jau pret dubļiem aizsargā un arī pret to sāli. Bet, ja nu tas suns, nu nepakam tos zābakus, negrib staigākā stīrna uz ledus un saka, nē, saimniek, velc pats, ir kaut kāda alternatīva? Jā, ir vaski, aizsargvasks spilantiņiem, jā, ar kuru ir jāapstrādā, nu tā kā jāuzmer uz ķepas pirms katras pastaigās. Pēc pastaigās, protams, kad ir jānomazgā ar vienkārši tīro ūdeni, jā. Bet, nu, tas vasks nebūs, nu, tik simtprocentīgi aizsargājošs. Viņš atvieglo situāciju, diezgan krasi atvieglo. Bet, nu, tad tas pārējais pāri tas apstrādātai ielai, nu, tā kā vajadzētu saīsināt, nu, pēc iespējas mazāk. Bet, jā, ar vasku diezgan labi var pasargāt, un suns neizjūt diskomfortu staigājot. Nu, Zīgī, tu vēl zābakus, vai ne? Jā, nekāda vaina. Dinozo, tava teritorija.